Pasaules čempionāts pēc 16 gadu pārtraukuma atgriežas Somijas pilsētā Kontiolahti. No Helsinkiem teju 500 km garo ceļu uz ziemeļiem mērojušas arī šīs smagās automašīnas. Tie ir biatlona lielvalstu servisa auto. Protams, Latvijai līdz tādam līmenim vēl augt un augt. Mūsējie uz četriem riteņiem dodas uz savu mini laboratoriju jeb viesnīcu. Pirms un pēc sacensībām Andrejs veic dažādas procedūras tieši viesnīcas numuriņā. Lai organisms miegā kārtīgi atjaunotos, Andrejs vienmēr visur līdzi ņem virsmatraci. Vingrošanai nepieciešams paklājiņš, katrai darbībai savi priekšmeti, kas vienam sportistam veido milzīgu bagāžu. Tas vienmēr brauc tikai ar mani. Jo man sanāk, te ir divas somas pilnas ar kaut ko, pēc tam vēl viena soma speciāla madracim, tas ir treša soma, plinte, pēc tam brauc vēl līdzi case, kur ir jāieliek plinti, nu, kad pārlidojam jau vai pārbraucienam, lai nekas nenotiek plintei. Tas ir mūsu fizioterapeita galds. Arī teikana, sievas mātes dāvātais fēns, pat lampas ir Andreja somās. Tās domātas tā sauktajai tukšošanai. Divas lampas nāk, ka viņas arī kaut kur ar naģi tādas čika, ka tu kaut kur viņu arī pieknebēt. Protams, vai kur tieši priekš tukšošanas ir mērķīts. Sajūti plinti, jā, ka muskuļi vairāk pierod pie tās notvarto. Un tā tu pastāji un atstrādā arī. Plintes uzmešanu, plintes noņemšanu, aptveres ielikšanu iekšā. Rastor Gujevs absolvējis LSPA. Tur smeltās zināšanas viņš cenšas pielietot dzīvē. Tas arī ir tāda ierīce. Es nevienam tas viens no maniem slepenam ieročiem. Neviens tādu daudz, ko neizmantoju, ir tāda ierīcītē. Viņš trenē diafragmu. Uzliec tādu uz deguda saspiedēju, lai būtu tādu. Un velc iekšā uz trijām reizēm viņš apēram saprot tavu līmeni, cik tu ielpo palšas iekšā. Un tā 30 reizes. Un tā tas vēl. Biatlons 24 stundas diennaktī? Jā, Andrejs arī naktī grib panākt pēc iespējas lielāku atjaunošanos. Nakts ar īpaši ierīci uz rokas, bet no rīta miega kvalitātes pētīšana mobilajā telefonā. Var redzēt konkrētu līkni, kā tu esi gulējis. Un tas ir ļoti svarīgi, un tagad es cenšos izanalizēt to, kurš tas vistrausvākais miega posms vispār tajā nakts režīma, nu tieši naktī, kad es guļu. Kurš tas no cikiem līdz cikiem? Nevis viesnīcas numuriņš, bet Andreja mini laboratorija. Tā gribas nosaukt šo telpu, redzot tajā notiekošo. Nav jau laboratorija, vienkārši tas ir tādas nianses, ar ko mēs varam cīnīties ar lielām valstīm, jo daudzas valstis varbūt to nemaz tā nepiekop, jo viņiem strādā pavisam savādāka zinātne. Piemēram, Norvēģiem ļoti spēcīga ir tehnikas zinātne, tehniska zinātne tieši tehnikas ziņā. Vāciešiem ir tā pārliecība sevi iedzīta iekšā, ka ar viņam tā laikam ir psihologs vai kas tur, vai viņam vienkārši tā mentalitāte tik spēcīga ir, ka viņa tik ļoti pārliecinoši ir. Krieviem ir savādāk, tur pārējiem arī ir savādāk. Mums ir tā, jā, ka katra ziņā, ja tu dari, ej uz priekšu, meklē kaut ko jaunu. Protams, būtu krietni viegli, ka cits to darītu, jā, bet daudzi arī to nedara, tāpēc arī saku, ka daudzi to nedara. Līdz ar to man tāda ziņā ir, pret viņiem ir, es esmu viņiem priekšā kaut kādā ziņā, jā. Viņi ir spēcīgāki citā jomā, es aizēju uz citu jomu, jā. Savādāk nedaudz to visu pavērs, un tāpēc arī tas viss, tas rezultāts arī kaut kādā ziņā atnāk. Tuvojas sacensības. Tribīnēs labākās vietas ieņem skatītāji, trasē tiek testētas Rastor Gujeva slēpes. Šosezon komandā ir tikai viens servisa cilvēks, tāpēc šajā procesā piedalās arī Andreja treneris Intars Bērkulis. Katrs gatavojas kā var, iespējas dažādu valstu sportistiem atšķiras. Taču distancē noteikumi visiem vienādi.
Andreju atkal pieviļ šaušana, kā sprintā, tā arī iedzīšanā. Andrejam divi sodi bija vēja, viņš nepagrieza. Nekur var redzēt, apskaties. Nofučēšu. Nu, tur tas otrais tās ļoti... Pirmā sāga, otrais jau krietnāk, jā. To jau varbūt arī pats bišķi. Jā. Nu, kāda tur močīšana, atkal paša vaina, nevējuši nekas netraucēja, pats izbēra. Sportiskajā ziņā šī sezona paliks atmiņā ar divām izcīnītajām sastajām vietām un vienu piekto pasaules kausa posmos. Taču vilšanos sagādājušas vairākas lietas. Šaušanas pasliktināšanās, laustā laida Eiropas čempionātā OTP, kā arī veselības līkstas. Taču visas šīs lietas šobrīd Andrejam ir mazsvarīgas, jo viņš kļuvis par tēti. Es to knupīt domāju, es tu varētu tā kā meitai bija. Pats izdomāju ielikt. Nu jā, man jau arī bija no jūsu kolēģi Norvēģi televīzija arī bija uzdāvinājusi divus knupus. Un vienu es paņēmu tomēr, es jau tad jau biju izdomājis, ka es paņemšu jau viennozīmīgi, bet katra ziņā nu, tas bija tās žests tomēr, vai mani sieviņa un visi, kas mani tuvāki draugi un redz tomēr, ka man ir tāds liels prieks, ka man piedzimusi meita un tas ir tāds žests, ka es esmu ļoti laimīgs un kā es neizmirstu, ka man ir maza meitenīte gaida mājās. Tagad nu, viennozīmīgi ģimene ir pirmais un vispārējais ir, nu sports ir otrais, tas ir skaidrs un vispārējais ir pārējais, jo tas ir, tas priekš manis ir dotā mirkla un domā arī pārējā dzīves posma, tas vissvarīgākais. Būs biatlonisti, kur teic, nedomā par to vēl? Nu, to es vēl nedomāju, bet nu katra ziņā jau kaut kāds sports jau būs, jau es nezinu, vai būs profesionāls, jo vienam profesionāli jau pietiek, tā kā tas jau, es zinu, cik tas ir, nav viegli un tā. Tā jau redzēsi.